balvas laureāts ir Anse Eikena. Iegūstot starptautiskās žūrijas visaugstāko novērtējumu, 8. Purvīšu balvu saņēmusi māksliniece Anse Eikena. Konkursa finālā viņa izvirzīta pa ļoti personisku izstādi – Dievs tēvs debesīs. Emocionāli un vizuāli spēcīgs vēstījums par attiecībām ar tēvu, kurš sirga ar alkoholismu. Māksliniece vienmēr savos darbos ievīs sociāli aktuāls un ļoti personiskas tēmas. Tas bija tāds, ka attiecība turpinājums ar manu tēti un laikam tā kopības sajūta, kas man ir ļoti grūti ar cilvēkiem, jo es nebiju gaidījusi, ka tas ir tik, diemžēl, tik ļoti izplatīti. Un tas siltums un tas, ka īstenībā tajās bēdās var piedzimt arī kaut kas ļoti mīlestība. 8. Purvīšu balvas laureātu noteica starptautiska žūrija 7 cilvēku sastāvā, izvērtējot visu 6 finālistu – Evelīnas Deičmanas, Anses Eikenas, Kristapa Epnera, Daigas Grantiņas, Darjas Meļņikovas, Kari, Evitas Vasiļevas un Kaspara Grošava darbus kopistādē Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā. Ik viens darbs tika analizēts pamatīgi, un tad tika nolemts, ka balsosim uzrakstot vienu uzvarētāju. Un tad iznāca tā, ka uzvarēja emocijas, jauns talants un, kā arī ļoti pareizi teica, žūrijas komisijas loceklis Krists, potenciāls. Tā emocija, kas šķita patiesa, ļoti aizkustināja ne tikai emocionāli, bet arī tīri profesionāli. The level of the nominees are very high. Nominantu līmenis ir ļoti augsts. Ļoti dažādi mākslinieki, dažādas intereses, daudz emociju. Mākslinieki runā par nacionālo mantojumu, personīgām problēmām un ir dažādi veidi, kā viņi ar to tiek galā. Viņi ir tik daudzveidīgi, tāpēc pieņemt lēmumu bija ārkārtīgi grūti. Anses Eikenas darbs ir unikāls tā izpausmē, emocijās, kā arī tajā nebeidzamajā mākslinieciskajā potenciālā, ko mēs visi saskatījām. Jau trešo reizi Purvīšu balvas vēsturē tika pasniegta arī balva par mūža ieguldījumu mākslā. To saņēma tekstilmāksliniece Edīta Pauls Vīgneri. Kas ir īsta patiesa māksla? Tā patiesa māksla ir tāda, kurā cilvēks ieliek savu dvēseli, kad viņam plūst asinis pa vēnām, ka viņš, saprotiet, arī man organisms noveco, viņš ir slims, ja? Bet zināt, ka es ieraugu labu darbu vai ko tam man pilnīgi iekšā. Tā gribas strādāt, bet fiziskais jau ir atkāpies. Visu Purvīšu balvas 2023 kandidātu darbu izstādi Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā skatītājiem ir iespēja aplūkot vēl līdz 11. jūnijam. Anete Lesīte, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.